Kristus nāve un augšām celšanās, ko mēs kopīgi šajā naktī svinam, palikdami nomodā. Kā jūs to droši vien zināt, bija tāds kulminācijas brīdis, kādiem daudz vēl senākiem svētkiem un senākam stāstam. Runa ir par jūdu lieldienām, par Paskas svētkiem, kas jau Jēzus laikā bija izsakāmi vienā vārdā. Šie svētki, kurus mēs šodien piedzīvojam, ir cerības svētki. Tajos jūdu tauta pieminēja svarīgāko savas vēstures notikumu – iziešanu no Ēģiptes. Šo pāreju no verdzības brīvībā, no dzīves zem smagām nastām, pretī dzīvei, kurai ir doti nākotnes apsolījumi un lielas iespējas. Jāredzē, to mums šajā naktī jāapzinās. Bībeles Dievs ir atšķirīgs ar to, ka viņš ir apsolījumu Dievs. Viņš ir ne tikai pagātnes radītājs, ne tikai tas, kurš ir ar mums kopā šobrīd, viņš ir arī nākotnes Dievs. Bībeles laiks neriņķo, bet kā bulte tas tiecas pretī kādam piepildījumam. Un tajā ir apslēpta ļoti liela gudrība, kas iespējams ir šīs nakts dažādo tradīciju centrālā vēsts. Jo redziet, ja mēs paliekam tikai pie tā, kas ir mūsu acu priekšā pašlaik, bez pārmaiņu iespējas, tad mēs, godīgi sakot, esam bezpalīdzīgi, esošo varu un spēku gūstā. Mēs nevaram izmainīt šo pasauli, jo tā ir tāda, kāda tā ir. Un ja mēs esam godīgi pret to, tad bieži vien tā raisa mūsos varbūt pat izmisumu, vai labākajā gadījumā tādas smeldzīgas eksistenciālas skumjas. Jo mēs redzam un zinām, ka šī pasaule, kurā mēs dzīvojam, ir pilna ar dažādiem apspiedējiem, tā atrodas zem smagiem pārklājiem un akmeņiem. Uz to norāda lielajā piekdienā arī Jēzus kapa ieejai priekšā pieveltais milzīgais akmens. Šis akmens ir nāves klātbūtnes un nāves varas zīme šajā pasaulē. Ja mēs paliekam tikai pie tā, ko mēs redzam, tad šai pasaulē raksturīga iezīme ir nāve, bailes, cilvēku ienaids, tums. Saskaņā ar Bībeles stāstu, kur dzirdējām plūcis augli no atziņas koka, pirmais cilvēks tūdaļ atskārta savas dzīves ierobežotību. Es vairs nevaru visu, es nespēju visu, man nav viss, ko es gribu, izrādās, es esmu kails un nabaks, un tas rada vienu vienīgu vēlēšanos paslēpties un aizbēgt. Tas rada izmisumu un beigu beigās arī dusmas par to, ka kāds cits mēģina man atņemt pienākošos dzīves pilnību, kādam citam ir vairāk nekā man, un es nespēju paņemt to, kas man būtu pieejams. Un tas ir stāsts, kuru mēs par laimi nebijām spiesti dzirdēt, kā Kains nokauj savu brāli Ābelu, cilvēks cilvēku, tikai tāpēc, ka nejūtas gana pieņemts un vērtīgs. Jā, ko man iesākt ar to, ko es jūtu savā dzīvē, ka tik daudz, kas man pietrūkst, šī pasaule ir zem smagām nastām apkraut. Ko man darīt ar to? Kā protestēt un cīnīties un ārdīties, vai varbūt iekšēji norobežoties no visa, kas pasaulē notiek, lai kādu savu iekšējo kodolu pasargātu no visām tām briesmām, kas ir apkārt? Taču apostols Pāvils pats mums saka, ka visa šī pasaule, visa radība ar dziļām nopūtām nes smagu nastu un ilgodamās gaida uz pestīšanu. Jā, kas novels akmeni no mūsu dzīvēm?
Redziet, vēl pirms Jēzus, jūdu tauta šo smagumu sajūtu, kas kādreiz cilvēku pārņem un atņem cerību. Tā to izteica un ietērpa konkrētā vēsturiskā veidolā. Šajā stāstā par to, kā reiz mūsu senči bija Ēģiptes vergi, cilvēki bez cerības un bez nākotnes. Šis faraons, Ēģiptes tirāns, viņiem bija atņēmis gaismu un jebkādu iespēju. Tur bija dzelžaini paredzama viņu nākotni, tur apkārt bija nežēlība un tikai posts, kas gan to var mainīt. Bet no otras puses kāda jēga gan dzīvot un censties, ja tu esi vergs un tāds arī paliks. Kas cits kā vienīgi rūgtums un naids, pret pārējiem tev paliek pāri. Vai varbūt tava vienīgā iespēja ir pielāgoties un izsisties starp vergiem par vagaru? Senajā pasaulē cilvēki vairāk nekā mēs to izjūt, ka verdzība tas ir spriedums uz mūžu. Tā ir neatceļama realitāte. Bet Paskas svētki sacīja, lai cik mums liktos neatceļams tas, kas ir, toreiz notika kaut kas absolūti negaidīts. Dievs uzlūkoja savu tautu, viņas bēdās, saka Bībeles teksts. Dievs darīja kaut ko negaidītu un pilnīgi jaunu. Negaidītā veidā nāk palīdzība, kuru neviens cilvēks nevarēja iepriekš izdomāt. Ar pārsteidzošām zīmēm un negaidītiem notikumiem kāds, kura vārdu pat īsti mēs nespējam izrunāt, atbrīvoja savus ļaudis, tos, kas sēdēja nāves ēnas zemē. Viņš ņēma tos pie rokas un izveda brīvībā. Visi šie paskā stāsti norādu šo kopējo atziņu, ko mums šajā naktī ir jāatceras. Mēs šeit svinam šo vienu atziņu, ka pasaule šobrīd ir tāda, kāda tā ir, bet tā nepaliks tāda, kāda tā ir mūžīgi. Un tāpēc mēs šodien svinam cerības svētkus, kas mums saka nezaudē cerību. Nekad toreiz notikušais, ko mēs šodien svinam, toreiz notikušais, lai tevi iedrošina šodien. Un ir vērts ieraudzīt, cik zaļojošs un enerģijas pilns ir šis tēls, šis stāsts, šī vēsts. To ir labi ne tikai zināt, bet patiešām izjust līdz sirds dziļumiem. Un tieši tāpēc šajā naktī Kristīgā baznīca lieto tik daudzveidīgus simbolus, tēlus, dažādus paņēmienus, lai mēs ne tikai intelektuāli, bet arī emocionāli un garīgi pārdzīvot un piedzīvot šo pāriešanas pieredzi. Apstāsimies uz mirkli, kā pirms brīža vēl pustumšajā baznīcā. Apstājies un atbildi šajā brīdī uz jautājumu tev pašam. Kas ir tavas dzīves, lielie spēki un smagi akmeņi? Nosauc vārdā, kas ir tas, ar ko tu šobrīd netiec galā? Kādēļ tev zūd spēki, zūd cerība un pāri paliek no šīs dzīves tikai pienākums un rutīna, kur nav jau nekā cita, kā tikai verga dzīve un nekas jau nebūs savādāk? Kas ir tas? Kādēļ tu nevari būt priecīgs? Kādēļ tu nevari būt dzīvs? Kas ir tas faraons, kura priekšā tevi pārņem vainu niknums vai bēdas vai skumjas? Vai tās ir rūpes par dzīvi, kuru tu nevari iekārtot? Vai tā ir tava slimība, kas tevi pamazām sēd? Vai tas ir nāves tuvums, kam tu netiec pāri? Kas ir tas, kas tevi rada skumjas, dusmas, nemieru? Kas tev liekas sāpīgs un negrozāms. Un tad, kad tu esi to priekš sevis nosaucis, to, kas guļ uz tavas dzīves, kādēļ tev nav spēka, kādēļ tev neko negribas darīt, ne dzīvē, ne baznīcā, ne draudzē, nekur, kad tu esi atbildējis uz šo jautājumu, tad saki lūkšanu un atceries, ka tas nav veltīgi. Jo Dievs ir ne tikai
pagātnes Dievs, ne tikai tagadnes Dievs. Dievs ir nākotnes Dievs. Viņš ir Dievs, kas salauž bezcerības varu. Viņš ir Dievs, kas dzird un redz to, kas ar mums notiek. Un tanī brīdī, kad tu to spēsi satvert, tu būsi piedzīvojis paskā un arī lieldienu vēsti. Un šī vēsti ir ļoti konkrēta. Tas faraons, kas šobrīd valda tavā Ēģiptes zemē, tas faraons nav mūžīgs. Jā, ir taisnība, tu nevari šobrīd pats sevi uzreiz atbrīvot, tā ir tiesa. Bet atceries, ka ir kāds, kurš patiešām pret tevi nav vienaldzīgs. Kāds, kurš ir labs, kāds, kurš redz, ka tev ir grūti. Un tas nav tavs darbs, tas ir Dieva darbs, bet viņš visu darīs citādi. Jo zini, ka šīs pasaules dzelžainie nosacījumi ir pārsteidzoši mānīga lieta. Tas process, kura daļa mēs esam, kurā Dievs šajā pasaulē darbojas un ir klātesošs, nav noslēdzies. Mēs šobrīd neesam nekādā gala stacijā. Mēs drīzāk esam kādā pašā sākumā. Tev liekas, ka nekas nemainīsies, vai ne? Bet gluži otrādi. Nekas no tā, kas šobrīd ir tā, kā tas ir, nepaliks vienmēr. Pilnīgi viss, ko mēs šobrīd redzam, vēl mainīsies. Un ja mēs to sākam aptvert, tad mēs saprotam, ka mums ir jāsāk pārorientēt savas sirdis. No bijušā, no esošā, no nomācošā, uz to, kas patiesībā ir apslēpts Dieva dziļumos, kas tur jau ir klātesošs, un vienlaikus nav vēl īsti redzams. Tas, ko jūdu tauta bija piedzīvojusi konkrētā vēstures situācijā, tas Jēzus augšām celšanā ieguva vēl pavisam jaunu mērogu. Paskā tika pacelts jaunā līmenī. Šie svētki kļūpa par lieldienām, par patiesi lielo dienu, jo tas kļūst par stāstu, Ne tikai par kādu tirānu gāšanu no troņiem, par kādu konkrētu problēmu atrisināšanu, bet ziniet, ko šajā naktī Dievs mums ir sacījis. Viņš mums ir devis savu solījumu, un viņš ir devis mums savu zīmi, kas to apliecina, ka reiz visa šī pasaule vēl piedzīvos pilnīgu atjaunotni. Jauna debesis un jauna zeme. Tas ir, kas Dievam ir prātā. Tik spēcīgos vārdos Bībele raksturo starpības starp esošo laikmetu ar tā nosacījumiem un cilvēku attiecībām iepretī nākotnei, kas ir Dieva sirdī, bet kas neizbēgami un nenovēršami piepildīsies. Bībeles Dievs ir tas, kas nemitīgi mums saka, tu esi kāpurs, bet tu kļūsi par taurenu. Tas nemitīgi mums saka, redzi, es darīšu kaut ko jaunu. Bībeles Dievs, dzīvais Dievs vienmēr iet pa priekšu. Uguns un dūmu stabā, Kristus personā, svētā gara darbībā, un mēs ejam viņam līdzi. Viņš nepaliek uz vietas. Viņš vairāk līdzinās varanai vēja pūsmai, kādai straumei, kas visu velk un nes sev līdzi. Un šī nakts saka, ka mēs redzam sev apkārt daudz iznīcības un bēdas. Tā patiešām ir. Bet tā nav Dieva būtības un gribas galējā izpausme. Lūk, tā ir labā ziņa, tā ir īstā prieka vēsts, ja mēs to satveram. Ka Dieva patieso dabu, viņa īsteno mīlestības lielumu, mēs pat vēl neesam redzējuši. To mēs nevaram izzināt no tā, kas ir bijis vai ir. Jo labākais mums visiem, lai cik jauni vai veci mēs būtu, labākais vienmēr ir priekšā. Un tas nav atkarīgs no mūsu vecuma vai mūsu spēka, bet no tā, kāds ir Dievs. Un Dievs ir tas, kas visu dara jaunu. Kā tas notiek, to nevienmēr mēs spējam aptvert. Tauta, kas sēd tumsā, nesaprot, kā ir iespējams atspīdēt gaismai. Dieva būtība šobrīd ir apslēpta mūsu acīm.
Tā atklāsies līdz galam tikai tad, kad pasaule būs sasniegusi savu piepildījumu. Bet kā mēs to varam zināt? Kā mēs varam to droši zināt? Redziet, par esošo mēs varam pārliecināties, to mēs varam aptaustīt, to mēs varam saskatīt, bet kā ir ar nākotni? Un lieldien vēsts saka nākotnē, tā pa īstam tu vari tikai un vienīgi uzticēties. Mums ir doti šīs nākotnes apsolījumi. Caur Jēzu mēs iepazinām to, kāds Dievs patiesībā ir. Un Jēzu pašā, viņa dzīvē, viņa nāvē, viņa augšām celšanā, ir tie pirmie pumpuri, tās pirmās zīmes, kas liecina, ka vasara tuvojas, pavasaris būs. Kristus augšām celšanās ir Dieva nākotnes ienākšana mūsu tagadnē. Ja Kristus nebūtu augšām celies, tad kristietība būtu pacietības un paciešanās reliģija, kas sludina mīlestības morāli iepretī neizbēgamu ciešanu pārņemtai pasaulē. Jā, tu vari tā stoiski panest savu likteni, bet jēgu jau ir grūti tajā ieraudzīt. Jo paliek taču skumji apzinoties, ka ļaunums beigu beigās nav iznīdējams un viss būs tā kā līdz šim. Un cīņa ir veltīga, jo sāks aizvien no jauna. Bet ziniet, kas dod dzīvē jēgu? Lieldienas. Šī perspektīva, šis mērķis, šī sajūta, ka notiek un notiks virzība. Augšām celšanās rāda uz šo dzīves virzienu. Un šādā nozīmē patiešām lieldienu vēstī atklājas visa kristietības īpašā būtība, viņas atšķirība. Viņas uzdevums ir palīdzēt mums dzīvot jau tagad Dieva dāvātā nākotnē sakņotu dzīvi. Sakņoties ne tikai pagātnē, kas nosaka visu, kas tagad ir, bet iesakņoties nākotnē, augt no nākotnes, uz tagad. Tas izklausās jocīgi un reizē tā ir patiesība. Tad, kad man atverās acis uz to, kas es varu būt un kas es būšu, tas maina to, kā es šobrīd jūtos un ko es šobrīd daru. Kāpēc mēs esam kopā šajā naktī? Kāpēc mēs esam nomodā? Ko mēs gribam panākt? Ko mēs gribam piedzīvot? Un atbildi ir šis viens vārds. Mēs svinam mums doto cerību. Lieldienu teoloģija ir cerības teoloģija. Kāpēc vispār ir vajadzīga baznīca? Kāpēc mēs nevaram palikt pie tā, kas ir? Kāpēc nenorobežoties un neizolēties no pasaules? Kāpēc kalpot? Kāpēc darboties? Tāpēc, ka Kristus dzīve rāda uz nākotni. Viņi iemieso cerību. Mēs esam šeit, lai piedzīvotu šo pārēju. Pārēju no bezcerīgas un neiedvesmotas dzīves, kas nīkst zem pasaules bezjēdzīgo notikumu un esošo procesu korumpētības un cilvēku apstulboto siržu tumšās nastas. No dzīves zem šī smaguma, pretī dzīvei, kas ir sakņota Dieva apsolījumos. Mēs zinām, kāds Dievs ir, un mēs zinām, ka mīlestībai pieder pēdējais vārds. Tieši tāpēc cerība ir tas varenais spēks, kas liek pamatu mīlestībai, caur to, ka rada vēlēšanos vispār darboties, tā rada optimismu, tā rada enerģiju, jo tad, kad tu redzi mērķi, kuru tu vari sasniegt, tev sāk gribēties to sasniegt, tu celies un ej, un tu esi gatavs ņemt citus sev līdz. Ja es redzu, ka mana dzīve virzās uz augšu, man nav žēl būt labam pret citiem. Ja man ir bezcerība, es bieži vien esmu vienaldzīgs, un kā jau sacīju, pat var būt rūkts pret citiem. Tāpēc vārda burtiskā nozīmē augšām celšanās dara dzīvu. Apostols Pāvils kādā vietā saka, atcerieties, mēs esam debesu pilsoņi. Un viņš ar to nedomā kādu paralēlo realitāti turēs zvaigznēm,
bet viņš domā tieši šo nākotnes perspektīvu. Šobrīd mēs dzīvojam iz zemes. Šeit Dieva valstība ir klāt, un tomēr kaut kādā ziņā tā nav atnākusi. Pasaule jau ir Dieva klātbūtnes pilna, un tomēr tā neizsaka vēl līdz galam to pilnību, kas Dievā mājo. Mēs vēl esam ceļā. No Ēģiptes uz apsolīto zemi, no zemes uz debesīm, no šīs pasaules uz Dieva valstī. Mēs esam ceļā pretī nākotnes pasaulē un pasaules nākotnē. Mēs esam procesā. Un tāpēc, ja mēs šobrīd atrodam, ka ābelē ir vēl zaļi un skābi, tad tas ir tāpēc, ka tie nav nobrieduši. Un pēc tā, kā tie šobrīd garšo, mums nevajadzētu spriest par to, kas patiesībā tie ir un kāda ir to vērtība. Tā tas ir ar ļoti daudzām lietām, kas šobrīd mums ir vēl tikai aizmetņos dotas. Bet, kad atklāsies Dieva sirdī apslēptais, tad, kā raksti to saka, mēs būsim pārsteigti. Mēs būsim pārsteigti, ka tas spēks, kas mūs ir radījis līdz šim, ir neaptverami dziļāks, nekā mēs to gaidījām. Dieva mīlestības un dāsnuma dziļums ir neaptverams, kas neviena sirdī nav nācis, ko neviena acis nav redzējusi. To Dievs ir sagatavojis saviem mīļajiem. Dievs ir labs. Dievs ir labs. Jā, šobrīd mēs nesam smagas nastas, bet Jēzu mēs redzam nākotni. To nākotni, kas ir arī mūsu nākotni. Un mēs gribam dzīvot to dzīvi, kas ir viņā. Tāpēc visa šī nakts un šis dievkalpojums ir kā tāds vēstnešu sauciens, kurš ierodas tur tajā bedrē, kur vergi sēž. Viņš atrauj durvis vaļā, tur iespīd gaisma un acs ir sajūtama svaiga gaisa pūsma. Un vēstnes saka, paceliet savas sirdis, paceliet tās pretī Dievam. Ieraugiet jauno gaismu, tas kungs jūs nav aizmirsis. Un tad ir tā, ka kaut arī apkārt vēl ar vien te pat ir kapi, uz kuriem vēl guļ akmeņi, uz Kristus kapa. Akmens ir novelts, tur tas vairs neguļ. Tur nāk eņģelis un demonstratīvi nosēžas uz tā. Tas, kas likās nepārvarams, kļūst viņam par kāju pamesli. Dievs saka savu vārdu. Kā savādāk izteikt mūsu ticības būtību? Kā šajā spilgtajā tēlā? Kristu akmeņi tiek novelti, un sirds var augšām celties. Un tāpēc es jūs aicinu atvērt savu sirdi šajā naktī. Aptvērt to plašumu, kā liecinieki mēs esam. Dievs mums ir radījis. Dievs mums ir devis visu, kas mums ir, tāpēc mums nav iemesli baidīties. Dievs darbojas mūsos, mūsu dzīve ir daļa no Dieva darba. Tas mūs mierina, tas dod mums ticību. Bet tas, kas ir, ir vēl par maz. Dievs mums dod vairāk par to. Viņš dod vairāk par mierīgu paļāvību. Lieldienu nakts mums uzdāvina jaunu dāvanu. Un tā dāvana ir šī cerība. Cerība, kas tiec pretī Dievam, viņa nākotnē. Un tāpēc šajā naktī mēs esam dzimuši no jauna, līdzīgi kā kristībā, nomiruši tai vecajai vergu dzīvei un cēlušies augšā jaunai esībai. Akmens ir novelts, ir laiks celties un doties tajā dzīvē, kur mums dāvina Kristus šodien, šajā īpašajā brīdī. Amen.